Labvakar, skatītāji, kopā ar jums raidījums Top Latgale un es raidījuma vadītāja Liene Virza. Šodien aprunāsimies par to, kas notiek Latvijā ar Latvijas iekšlietu ministru Sandi Girgenu. Labvakar! Labvakar! Bet pagaidām ieskatīsimies jaunumos un aktualitātēs, ko mums sagatavojusi LRT Plus televīzijas komanda. Pēdējo 4 dienu laikā Latvijā tika konstatēti 23 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. Slimību profilakses un kontrolas centrs ziņo, ka lielākā daļa inficēto ir atgriezušies no ārzemēm. Lielākoties no Austrijas, Krievijas un Ukrainas. Šobrīd Daugavpilī, Daugavpils, Krāslavas un Dagdas novados reģistrēti 56 saslimšanas gadījumi, no kuriem 39 Daugavpilī. Savukārt pagājušu piekdien kļuva zināms, ka COVID-19 tika diagnosticēts diviem Daugavpils siltumtīkli darbiniekiem. Šajā sakarā COVID-19 testus ir nodevuši 50 pašvaldības uzņēmumu darbinieki. Tie visi bija negatīvi. Tuvākajā laikā plānots veikt atkārtotu testu. Koronavīrus tika apstiprināts arī 5 Daugavpils reģionālās slimnīcas mediķiem. Viņi visi atrodas karantīnā. Kopumā Latvijā kopš epidēmijas sākuma ir veikti 282,835 koronavīrusa COVID-19 testi. Saslima 1,482 cilvēki, 1,248 izzaļojās, 35 mira. No 14. septembra viena no Daugavpils 16. vidusskolas 9. klasēm ir karantīnā. Skolēni ir nosūtīti uz atlaidināto mācīšanos. Iemesls – vienam no skolēniem konstatēts COVID-19. Uz pašizolāciju nosūtīti arī skolotāji, kuri bijuši kontaktā ar šo klasi. Kā informēja 16. vidusskolas direktore Olga Dušinska, svētdien kopā ar izglītības pārvaldi un epidemiologiem tika veikts darbs pie to personu noteikšanas, kas nonāk riska grupā, notikuša rezultātā. Jāatzīmē, ka pirms mācību gada sākuma viss personāls bija veicis COVID-19 testus. Visi rezultāti bija negatīvi. Šonedēļ tiks nodoti atkārtoti testi. Kā pastāstīja Daugavpils izglītības pārvaldes vadītāja Marina Isupova, pateicoties stingrai ierobežojumu ievērošanai, karantīnā tika nosūtīta tikai viena klase, nevis visa skola, atgādinām. Pat laban katra klase distancējas viena no otras. Starbrīžu skolā kā tādu nav. Arī masu skolas pasākumi nenotiek. Ēdamzālē iet pēc kārtas. Trešajām personām ieeja skolā ir liegta. Attiecībā uz tālāko izglītības procesu 16. vidusskolā audzēkņi no 1. līdz 6. klasē turpinās studijas klātienē. Savukārt no 7. līdz 12. klasei daļēji var pāriet uz attālināto studiju formu. Tas ir saistīts ar to, vai skola varēja saistāt skolotājs, kas šobrīd atrodas pašizolācijā. 14. septembrī Daugavpilī darba vizīte apmeklēja Latvijas dzelzceļš valdes priekšsēdētājs un valdes loceklis Māris Kleinbergs un Eriks Šmuksts. Tikšanas laikā pilsētas pašvaldība pacēla jautājumu par uzņēmumu kadru politiku. Kā zināms, Latvijas dzelzceļa vadība paziņoja par savu nodomu līdz kārtējā gada beigām samazināt darbinieku skaitu par 1,5 tūkstoši, un šis process notiek arī Daugavpils iecirknī. Viens no galvenajiem iemesliem ir kravas pārvadājuma apjoma būtisks kritums. Kopā vispār dzelzceļa pārvadājuma apjomus ir nokritušies pa apmēram 52%. Jā, līdz ar to, protams, mēs pārskatām pilnīgi visus tehnoloģiskos procesus dzelzceļā, jā, jo no šo apjomu, teiksim, atgriešana no šobrīd pilnīgi noteikti nav iespējama un nav reāla. Jā. Ja mēs runājam par Latgales reģionu, jā, no šeit tieši par Daugavpilu un Rezekini, jā, no tas nav tikai Daugavpils, jā, tad tas kopējais apjoms. Pirmajā pusgadā mums bija plānots atbrīvot 300 darbiniekus, jā, un atbrīvojām 286. Un otrajā pusgadā līdz gada beigām mums ir plānots kopā 156 darbiniekus atbrīvot. Jā. Tas nav no šodienas, tas ir procesā. Šobrīd vairāk nekā 200 Daugavpils dzelzceļa iecirkņa darbinieki atrodas nodarbinātības valsts aģentūras uzskaitē. Šobrīd aktīvi mēs strādājam ar viņiem, un principā tie, kuri zaudējuši bezdarbnieku statusu šajā periodā, tas ap 40 cilvēkiem iekārtojušies vairāk transporta jomā par autovadītājiem, kravas mašīnu autovadītājiem. Arī pieteikušies uz pārkvalifikāciju, vīrieši vairāk šajā profesijā, un principā
arī apkalpojušās sfēras. Latgales reģionā bezdarbnieku status saglabā 234 jau bijušie dzelzceļnieki. Neskatoties uz to, ka Latvijas dzelzceļš ir spiests veikt nepopulārus lēmumus, tikšanas laikā ar pašvaldību izskanēja informācija par to, ka Daugavpilī būs vienīgais Latvijā rītošā sastāva centrs. Ir labas lietas par to, ka RSS rītošais sastāvs tuvākajā laikā arī būs nodrošināts ar pasūtījumiem, bet uz doto momentu tas ir piebremzēt, pats cik tas ir saistīts ar Ukrainu, ar Baltkrieviju, un pārstāvjiem nav iespējas tagad atbraukt vai no šeit tepat uz Latviju, vai no mūsējiem aizbraukt uz Krieviju, vai uz Ukrainu un uz Baltkrieviju. Līdz ar to, tuvākajā laikā tie līgumi, sadarbības līgumi tiks noslēgti, un mūsu vienīgais Latvija rītoša sastāva servis tiks nodrošināts ar pasūtījumu. Tikšanās laikā notika arī pārunas par kopīgo projektu īstenošanu. Jā, tad arī saglabājušies par spīti sarežģītajiem laikiem. Katram ir skaidrs, ka nevienu projektu, kas saistīts ar dzelzceļa infrastruktūru, bez sadarbības ar Latvijas dzelzceļu atrisināt nevar. Tāpēc šī vizīte ir ļoti laicīga periods, kad mēs gan uzsākam projektēšanu ceļu pārvadam līdz Kandavas ielai, gan strādājam pie tā, lai atjaunot atsevišķus vai izbūvēt jaunus dzelzceļa pievadceļus un tādā veidā palielināt iekšējos kravu pārvadājumus pa Latvijas dzelzceļam un sniegt mūsu uzņēmējumiem nepieciešamo infrastruktūru. Šie galvenie jautājumi, par kuriem mēs runājam, skatoties uz nākotni. Ja, un atradām sadarbības ceļus, viņi mums palīdzēs risināt jautājumus ar infrastruktūras sakaru signalizācijas pieslēgumu pie dzelzceļa pievadceļiem Križos. Ja, tur ir tāds partneris kā bombardieris, ar kuru tā kā kopā runāt būs vienkāršāk, un es domāju, ka mēs atradīsim maksimāli efektīvu, gan ekonomiski, gan arī tehniski risinājumu, lai tas pievadceļa izbūve būtu reāla, un viņi sāktu darboties pēc iespējas ātrāk. Plašāka reportāža par uzņēmumu Latvijas dzelzceļš vadītāja vizīti Daugavpilī skatāma piektdien. LRT Plus programmā mēs zinām. Pulkstens 20.00. COVID-19 ierobežojuma dēļ sākotnēji durvis slēdz arī daudz Daugavpils restorāni un kafejnīcas. Ierobežojumi mīkstināti, bet neviens vien joprojām izjūt tā laika sekas. Ielu ēdienu festivālā no vismaz atkal bija iespēja ar pilnu jaudu iekurt uguni, sildīt katlus un pannas un sagaidīt viesus. Šodien Daugavpilī norit pirmais ielu ēdienu festivāls. Un es domāju, ka šī festivālā garšas ir ļoti, ļoti labas, jo jūtam, cik labi smaržo ēdieni. Un galvenais, ka šis festivāls ir nepieciešams pilsētniekiem, jo mēs redzam, cik ir daudz apmeklētāju, ka cilvēki stāv rindās, ka ir pacilāti, skan mūzika. Nobaudījuši dažādas ēdienas, daugavpiliešu un pilsētas viesi iepazinās ar ebreju tautības kultūru. Pirms Pirmā pasaules kara Daugavpilī ebreju bija 50%. Speciāli veltītajā festivālā bērnus iepriecināja klaunu pārsteigumi mēs no Koko planētas. Savukārt pieaugušie varēja papildināt dejot prasmi. Ebreju dejas, Kauna Gīla meistarklasē un Daugavpilietim Oskaram Strokam veltītajā tango nodarbībā. Šogad arī pievienojam Street Food festivālu, ebreju dienas, ebreju kultūru, pa cik šīs te mūsu vēstures puses nav atspoguļotas, bet tradīcijas ir saglabātas. Tikmēr galvenais notikums – Rīgas ielas svētki bija veltīti dzelzceļa tematikai, kam šogad 160 gadu jubilēja, gan Daugavpils, gan Latvijas mērogā. 1860. gadā Dinaburgā toreiz pienāca dzelzceļš no Pēterburgas. Un tikai tad turpināja būvēt uz Varšavu, un gadu vēlāk varēja nokļūt uz Rīgu. Tā kā īpaši ir pats notikums, ka Daugavpilī dzelzceļš ir ātrāk bijis nekā Rīgā. Rīgas ielas sveiki, tas ir tradicionāls pasākums, kas pilsētniekiem ļoti patīk. Ja? Un es domāju, ne tikai pilsētniekiem, bet mums arī šovakar diezgan daudz arī ciemiņi no dažādām pilsētas malām, ja? Un arī valstīm. Ja? Tas ir patīkami, ka mums ir tāda iela, ja? Kur var to visu organizēt. Jo tie ir mākslinieku svētki, var teikt. Ja? Es domāju, šīs tēmas. Mums šodien ļoti gan dzelzceļš, gan ebreji, gan arī viss pārējais, jā, es domāju, saistīts gan ar Daugavpils vēsturi, kultūru, jā, un tāpēc cilvēki, var teikt, tie ir pēdējie, laikam, vasaras tādi svētki, kad mēs varam kopā pastaigāties un atpūsties arī kopā. Svētki Daugavpilī noslēdzās ar mūzikas festivālu, kas arī izskanēja veltīts dzelzceļa tematikai.
Šodien tiekamies raidījumā Top Latgale un aprunājamies ar iekšlietu ministru Sandi Girgenu. Jau masu medijos vēstīts, ka iekšējās drošības birojs pagājušajā piekdienā aizturēja valsts robežsardas priekšnieku Gunti Pujātu un Pujāts atbrīvos tajā pašā dienā un viņiem piemērots drošības līdzeklis aizliegums ieņemt robežsardas priekšnieka amatu. Par valsts robežsardas priekšnieka pienākumu izpildītāju nozīmēs valsts robežsardas priekšnieka vietnieku pulkvedi Ivaru Ruskuli. Vai varat pastāstīt, kas šobrīd notiek valsts robežsardzē? Tieši tā, ir uzsākts krimināla process, plašākus komentārus noteikti es nevarēšu sniegt, jo jebkuru kriminālu procesu Latvijā uzrauga prokuratūra un principā esmu lūdzis ģenerālu prokuratūru maksimāli īsākā laika periodā vismaz dot skaidrību konkrētajā situācijā, vai apstiprinās aizdomas un vai neapstiprinās. Skaidrs, ka iekšlietu ministrs nevar iejaukties krimināla procesā, man nav tiesību doties pie izmeklētāju un lūgt uzrādīt, tur ir pierādījumi vai nav pierādījumi, vai par ko ir izvirzītas aizdomas, es pēc būtības es zinu tik daudz, cik jūs, nu, ar atsevišķām niansēm, teiksim tā, jā, bet es par viņām publiski runāt nedrīkstu. Ja runājam par robežsardzi un tieši robežu, kas tad mainījies uz robežas COVID-19 laikā? Nekas nemainās, mēs strādājam tikai pastiprinātā režīmā. Šodien apmeklēju Daugavpils pārvaldi un man esošās amatpersonas noziņoja par situāciju uz robežu. Kā es teicu, mums ir vairākas funkcijas. Mēs veicam patrulēšanu zaļās robežas. Robežsardze ir atbildīga arī par nelegālās migrācijas kontroli. Attiecīgi mēs arī cīnāmies ar ēnu ekonomiku, ar kontrabandu un tiešām tika uzrādīts gan, ka ir atklātas, teiksim, šīs mašīnas, kas caur muitu nepārbaudītas brauc robežsargi par to ir noziņojuši un atkārtoti lūguši viņas veikt skenēšanu. Man ir liels paldies, ka robežsargi arī ziņo un uzsāk procesu par mēģinājumiem dot kukuļus. Arī iekšēji ir uzķerts amatpersonas, kuras ir veikuši pārāk labas darbības neatbilst dienas pienākumiem un iespējams ir bijuši, teiksim, korumpēts, arī iekšējie mehānismi nostrādā. Un attiecībā uz Covidu, jā, robežsardze un valsts policija ir uzņēmušies visu šo lielo nastu, gan veikt preventīvas darbības, gan, piemēram, arī policijas gadījumā mēs veicam pašizolācijas noteikumu ievērošanu. Arī iekšlietu ministrijas informācijas centrs strādā pie tās mobilās aplikācijas, kas ne tikai palīdzētu, teiksim, šos datus apstrādāt elektroniski, bet arī informēt iedzīvotājus. Bet visvarīgākais vēlnieks cilvēki tomēr grib zināt. Es tomēr iestājos, es nerunāju tikai par Covidu. Covid. Mēs dzirdam tikai Covid. Man svarīgi pašam ir, lai valsts domātu par valsts ekonomikas attīstību, kad es tieši ministru kabinetā ierosināju, ka būtu jāpaceļ šis pašizolācijas slieksnis, ka šobrīd ir 16, teiksim, inficētas personas 100 tūkstoši iedzīvotāji, mēs rosinājām ar kolēģi līdz 25, attiecīgi nedrīkst noslēgt Baltijas telpu, un ja jūs labi atcerieties, tad lai nevajadzētu un neiet tādas absurdas idejas, ka Latvijā jāvalkā cilvēkiem maskas, tad ir jāveic preventīvas darbības jau uz robežas. Vai tā ir testēšana, vai tie, kur iebrauc, tad lai viņi valk tās maskas, ja nu tiešām viņas ir jāvelk. Tāpēc vēl vienreiz saku Latgales arī iedzīvotājiem, man personīgi ir svarīgi rūpēties par saviem dienestiem, nodrošināt disciplīnu, kārtību, sabiedrisko kārtību, lai jūs lepotos ar policiju, robežsardzi, ugunsdzēsējiem, lai mums nebūtu iekšēja korupcijas risku, lai tiktu atklāta, teiksim, gan kontrabanda, gan uz ielām būtu kārtība, lai atklātu noziegumu. Skaidrs, ka mēs visu neizdarīsim, bet virziens ir pareizais un es redzu, ka dienesti tiešām veic ļoti labu darbu. Ja runājam atkal atgriežamies pie Covid tēmas un martā, aprīlī tika ieviesti daudzas izmaiņas. Vai varat saukt šo laiku līdz septembrim par veiksmīgu? Vai visi ļoti ātri uzķēra šīs izmaiņas un sanāca sastrādāties un tiešām veikt tos pasākumus, kuri bija vajadzīgi, lai Latvijā, arī šobrīd Latvijā saglabātos šis diezgan mazais saslimušo skaits, salīdzinot ar citām Eiropas valstīm? Vēl vienreiz cilvēki, jā, rādītāji mums ir labi, tikai jautājums ir par kādu cenu. Saprotiet, jūs nevariet tikai domāt par Covidu, jūs nevariet pilnībā pašizolēties. Vēl mēs atveram SPKC mājaslapu, mēs redzam, ka tie rādītāji, viņi
pieauga, bet ne tik ļoti dramatiskā veidā. Tātad, ja mēs paskatāmies lielāko daļu Eiropas Savienības dalību valstu, tad tur saslimtības rādītāji ir no 20 līdz 27 cilvēkiem uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem. Vai tāpēc mums ir jāieslēdz savas valsts robežas? Vai tāpēc mums ir jāpārtrauc jebkāda ekonomiskā aktivitāte? Manā personīgā gadījumā es vienmēr cenšos, ja mēs pieņemam lēmumus, tad viņiem jābūt pārdomātiem, racionāliem, izsvērtiem, gan no veselības viedokļa, gan no ekonomikas viedokļa, gan arī no drošības. Es visiem esmu pateicis, ko jūs no manis prasiet. Nosargāt iekšējās robežas, kuras ir atvērtas. Viņas ir atvērtas. Eiropas Savienība nepieļauj iekšēju robežu slēgšanu. Tie ir aptuveni 900 km, ik pēc 10 metriem ir brīvs ceļš. Es nevaru apturēt katru automašīnu. Piekrītiet, piekrītiet. Tad tāpēc tiem lēmumiem, ja mēs pieņemam valdībā, un tas, ko es arī aicinu kolēģis, domāt ar prātu, domāt racionāli. Ja mēs mēģinam novērst riskus, tad tiem lēmumiem ir jābūt tādiem, lai novērš risku. Un viss. Un ja šie visi, ja šīs visas sfēras būs sabalansētas, veselība, ekonomika, drošība, tad arī nebūs nekāda problēma. Sekosim līdzi, kas tad notiks tālāk, bet turpināsim sarunu par valsts policiju. Pērn tika izcītīts algu pielikums daļai policistu. Kādas ir... Ne tikai. Ne tikai, tad pastāstīt, kādas ir jūsu budžeta prioritātes nākamajam gadam? Man vienmēr bijusi prioritāte radīt darbiniekiem... Tiksim, tādu labvēlīgu darba vidi, sociālās garantijas, un lai viņiem būtu prieks nākt uz darbu. Ja mēs paskatāmies kaut vai salīdzinām dažādus sektorus, nekā personīgi aizsardzības sektors, un mēs skatāmies atver ļoti jaunas sporta zāles, ir skaistas kazarmas, viss ir sakopts, tā tam ir jābūt. Un, bet tieši tādai pašai situācijai ir jābūt arī iekšlietu sektorā. Paskatāmies, kāda ir depo. Nu, ir arī tāda depo, kas pat ir būvēta 1800. Kurā tur gadā. Plaisas, konstruktīvie defekti, sēnīte sienās, tas nav pieņemami. Un tāpēc šī gada laikā pēdējā es veltīju lielu uzmanību tipveida depo projektu izstrādē. Mums konkursā uzvarēja Ulda Pīlēna birojas no Liepājas, vietējais arhitektu birojas. Mēs izstrādājām projektu, kas pēc būtības apvienotu dienestu zem viena jumta. Ir četru kategoriju depo, kurā varētu būt gan valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests, gan policija, pašvaldības policija, NPD, visi lielākie operatīvie dienesti. Es sapulcināju pie viena galda faktiski visas pašvaldības, visus operatīvos dienestus, un mēs izstrādājam fantastiskāko projektu. Un es rēķinu, ka es varētu ar savu komandu 5 gadu laikā, ja, protams, valdība akceptēs mūsu iniciatīvu, no jauna izbūvēt līdz 50 jauniem objektiem visā Latvijā. Vai darbinieki un pašvaldību pārstāvji bija par šo projektu? Viss ir sajūsmā. Viss ir sajūsmā, pašvaldību vadītāji, NMPD, policija, ugunsdzēsēji, visi. Mēs esam fantastisko darbu izdarījuši. Vienīgais, kas man ir jāpārliecina, tas ir kolēģi valdībā lūdzu rast iespēju atļaut mums 5 gadu laikā šos 50 objektus sakārtot. Es to varu izdarīt, tikai man nesieniet rokas ciet, atļaujiet man izdarīt to, ko esmu izdarījis un to, ko es varu izdarīt. Nu, lūk, un te ir jautājums, kā pareizi valstī sakārtot prioritātes. Nevienmēr šīs prioritātes ir sakārtotas pareizi. Kaut vai viens piemērs. Jūs redzējāt, bija šī saucamā Covid nauda, 600 miljonu eiro. No 600 miljoniem eiro iekšlietu ministrija ar mūsu tādu, teiksim, caur asinīm saņēmām 7 miljonu eiro. Ko mēs ar viņu izdarījām? Mēs uzreiz uzsākām robežsargu formu nomaiņu. Mēs strādājam jau pie jaunās formas. Nākošajā gada beigām vajadzētu būt jaunai formai. Ļoti, ļoti prestiži, ļoti skaisti, ļoti moderni un viss vajadzīgs. Nu, robežsargi būs līmenī, teiksim tā. Mēs uzsākām valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestu darbinieku uniformu nomaiņu. Arī būs jaunās formas. Mēs uzsākām darbu ar Latvijas kompāniju Tildi pie mākslīgā intelekta. Šobrīd mēs strādājam pie automātiskās runas atpazīšanas. Tā kā mēs jau šeit teikt runāju, šeit fonā vajadzētu rakstīt protokolu. Tātad nākotne, tuvākā nākotne Latvijā būs tāda, ka mēs ar jums runāsim un protokols pats rakstīsies. Chatbots elektroniskā vidē pieņems iesniegumus. Cilvēkam nevajadzēs vairs staigāt no viena iecirkņa uz otru, kaut kur iesniegt kaut kādu dokumentu. Tātad ar maziem līdzekļiem mēs izdarām vairāk nekā faktiski visos šajos gados, nu, ir darīts.
Tā kā mēs esam vērsti uz modernizāciju un vienlaicīgi, protams, arī domājot par cilvēcisko faktoru, paaugstināt algas, uzlabot darba vidi. Šodien jums sanāca arī apmeklēt dažas vietas Daugavpilī. Kāds ir stāvoklis stājās, ja atkal atgriežamies pie tā, sakārtojot, varētu radīt veiksmīgu vidi strādāšanai. Ko jūs redzējāt šodien Daugavpilī? Situācija ir divējāda. Paldies darbiniekiem, it sevišķi valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas darbiniekiem. Esmu arī ugunsdzēsē viens no patriotiem, tāpēc esmu ar viņu cepurīti. Nevis tāpēc, ka cilvēki uzdod, kāpēc esmu ar cepuri, tāpēc, ka mans pienākums ir popularizēt manus dienestus. Un es pirms atbildīju jautājumu, es teikšu jaunieši, jūs mani dzirdiet. Nāciet pie mums uz dienestiem. Mēs esam sakārtojuši izglītības sfēru. Mums ir budžeta vietas Rīgas Stradiņu universitātē, augstākā juridiskā izglītība tiesību zinātnēs, maģistra grācijā. Mēs strādājam pie jaunas programmas otra maģistra grāda Rīgas Stradiņu universitātē, starptautiskais drošības eksperts. Tur būs jums iespēja iegūt izglītību, finanšu izlūkošanu, ekonomisko noziegumu atklāšanu, kiber noziedzību un viss, kas saistīts ar drošību nacionālajā un starptautiskā līmenī. Tātad mums ir fantastiskākā izglītība būs. Attiecībā uz jūsu jautājumu, ko es vēl redzēju. Es redzu, ka cilvēkiem vienkārši nepieciešamas tās elementārās lietas palīdzēt, sakārtot darba vidi, pilnveidot atlīdzības sistēmu un tas, ko es prasu no viņiem, tas ir cieņa pret cilvēkiem, profesionalitāte, atvērtība, zināšanas un kvalitāte. Un nav citu variantu, un tas ir sabiedrības un dienestu sadarbības jautājums. Un es gribētu arī, lai mīļie iedzīvotāji palīdziet ar mums arī cīnīties par to pašu vai noziedzību. Ja? Vai tāpat nav svarīgi, vai tā ir kontrabanda, zādzības, vispārējais. Tikai sadarbojoties, mēs varam uzlabot valsts iekšējo drošību. Ja? Arī es jums prasu, vai ir sociālajās tīklēs, nu, palīdziet iekšlietu dienestiem, lai mūs sadzirt, lai atbalstu, lai paskatu sakārtosim, beidzot šo iekšlietu sistēmu, tos depo iecirkņus saremontēsim. Un nav tikai tas pats, ko mēs cīnāmies. Jā, mēs cīnāmies par skolotājiem un mediķiem. Tas viss ir pareizi, bet turpat arī tie paši robežsargi, policisti, ugunsdzēsēji. Ja? Tā ka, jo cilvēks būs apmierinātāks, materiāli novērtētāks un darba vide būs sakārtot, tad arī būs mazāki korupcijas riski. Nu, tas ir mans virziens, kurā es strādāju. Un, protams, arī tehniskā modernizācija, jo mēs skatāmies ar pašvaldībām, kā kameru tīklus uzlabot, ja? Lai tas ne tikai pilsētas centri, bet arī rajoni būtu droši. Mēs strādājam, cīnāmies ar narkotikām, mēs esam ieviesis 2 gadu laikā ar programmu, mēs braucam uz tehnikumiem, skolām, ar suņiem, strādājam ar direktoriem, skolotājiem, lai skolās nebūtu narkotiku. Īstenībā ir tik daudz izdarīts, ka es pat jums nevaru izstāstīt. Man vajadzētu vēl stāstīt. Tieši par daudzajām problēmām un vairāk par to, kas notiek Latgalē un kontrabandu, turpināsim mūsu sarunu. Jūs jau sākāt stāstīt par vietām, kuras paspējāt šodien apmeklēt Daugavpilī. Kāds vispār iespējas palicis par Daugavpils vidi un par to, kas šeit notiek? Es pats esmu dzimis Latgalē. Latgale ir mana dzimtene. Kāds man varbūt iespējas? Es mīlu Latgali un latgaliešu un visu, kas šeit dzīvo. Tas ir pirmais. Jūs otrais iesākāt jautājumu par kontrabandu. Nu, redziet, noziegumiem vai tādām aktivitātēm, kas ir uz to vērst, tur divējāda daba. Pirmā daļa ir recidīvs, cilvēki jeb organizētā noziedzība, kuriem tas ir peļņas avots, un ar tiem ir jācīnās visaugstākajā līmenī, un tā ir mūsu prioritāte. Un otra daļa ir iedzīvotāji, kuriem tas ir izdzīvošanas jautājums, jo viņiem nav darba, ir bezdarbs. Un, diemžēl, mēdz būt arī tādas situācijas, un šeit atkal ir jautājums, ko valsts dara, lai sakārtotu nodokļu sistēmu, lai nodokļi būtu samaksājami. Ko valsts dara, lai radītu jaunas darba vietas, vai mēs esam pietiekami elastīgi, lai piesaistītu investīcijas, un vai mēs darām visu, lai no šejienes nebēgtu, teiksim, tie paši uzņēmēji. Kaut vai viens piemērs, ja man ir grūtības, teiksim, pārliecināt par vēl liberālāku nodokļu likumdošanu šeit Latvijā, lai nevis mēs mēģinātu panākt Lietuvu, Igauniju, bet visbeidzot viņas apsteigtu. Nu, tad ir otrs virziens, ko mēs skatāmies tagad strādā. Jūs varbūt dzirdējāt, es aicināju
Diemžēl, tiksim, Baltkrievijā šie notikumi ir diezgan skarbi. Es vēlu Baltkrievu tautai mieru, demokrātiju vispār, bet es aicināju pārcelties uzņēmumu uz Latviju. Šinī speciālās ekonomiskajās zonās IT sektors, kas ir augsti kvalificētie darbinieki un uzņēmumi. Un ir ļoti daudz atsaukušies. Viņi grib braukt šeit uz Latviju, strādāt ar saviem darbiniekiem, maksāt nodokļus. Tātad pirmais, kas ir svarīgākais, valstī jāizdara viss, lai cilvēki gribētu maksāt nodokļus. Un tad, kad tas ir izdarīts, tad ir adekvāta sodu politika tiem, kuri to negrib darīt. Amerikā viss ir vienkārši. Noziegums numur viens ir nodokļu nemaksāšana. Bet pie viena nosacījuma, ja valsts ir izdarījis tā, lai cilvēkam būtu iespēja samaksāt, tas ir pirmais. Un otrais ir, nu, teiksim, šīs kontrabandas apkarošanas. Es jau teicu, paldies robežsardzei. Mēs esam strādājami pie četru acu principa, ka nevar būt tikai vienā pusē iebrauc mašīna muitnieks, tad viņu nepārbauda vai tamlīdzīgi. Nē, ir jābūt četru acu principam uz robežas. Un otrais, tas, ko es rosināju arī, ka robeža šķērsošanas punktos ir jāstrādā skeneriem, jeb arī saucamajiem rengeniem ar mākslīgo intelektu tehnoloģiju, kurā nevar ievadīt datus, pamainīt, teiksim, dažādas parametrus, bet mākslīgais intelekts skanē šīs kravas un analizē. Un tātad realitātē vienlaicīgi gan pārbauda cilvēks, gan arī automātiski neatkarīgi no cilvēka strādā tehnoloģija. Un tikai cilvēks tehnoloģija spēs vēl novērst šos gadījumus, ko mēs redzam, ka kāds pievēra acis, pagriezās citur, vai izslēdzās kameru, vai nenosūtīja uz skenēšanu. Diemžēl, un vēlreiz, atcerieties vienu lietu, tas, ko es nodarbojos, es zinu, ir arī korupcija augstākajā līmenī. Es zinu, ka tā nav tikai uz zemes problēma, arī augstākajos, kas ir, ka plauktos piesiet šādas lietas. Un, nu, ja neakceptēs mūsu iniciatīvas ievies, kā saka, viss šīs tehnoloģijas tam līdzīgs, tad arī visbeidzot vēlētājs var sodīt tādas amatpersonas, sevišķi politiķus, kas negrib sakārtot šo valsti, kas negrib savest kārtībā savas robežas un tikai runā. Es zinu, kas ir jādara sakārtot robežas, sakārtot nodokļu sistēmu, radīt labvēlīgu vidi darbiniekiem, uzņēmējiem, un tad arī valstī nebūs šādas problēmas, kā mēs skatāmies mums fonā cigaretes un tā tālāk. Bet pēdējais, mūsu iniciatīva izmainīt sāk ar grozījumiem krimināla likumā. Tā bija mūsu iekšlietu ministrijas iniciatīvas, un mēs to panācām. Paldies medijiem un sabiedrībai, kas kopā ar mums uzspieda faktiski Saeimai pieņemt šo lēmumu. Un, jo tas jau palika nesmuki, ja, ka tas netiek darīts. Līdz ar to es redzu, pozitīvais tas vilciens ir iegrūzies un viņš iet uz priekšu. Minējāt Baltkrievu uzņēmumus, bet tomēr jā, daudzi grasās pārvesties dzīvo strādāt uz Latviju, bet tomēr atkal salīdzinājumā ar Lietuvu un Igauniju uz Latviju taisās mazāks uzņēmumu skaits pēc pēdējiem datiem. Bet sakiet, vai Latgalē iekšlietu ministrijai pietiek darbinieku? Mums nekur nepietiek darbinieku. Būsim reāli, tie paši valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestam normāla situācija būtu tāda, ka uz vienas mašīnas strādā četri cilvēki izbraukumā. Mēs knapi spējam nodrošināt 2-3 cilvēki izbraukumā. Un kāds mums ir mašīnas brīžiem arī vecajā zilī padomju savienība. Mūsu transporta līdzekļu kopīgais nolietojums ir 20-30 gadi. Man katru nedēļu robežsardze sūta pa vienam, diviem iesniegumiem no cilvēkiem, kuri iet projām no dienesta, tāpēc ka atšķirības starp aizsardzības un iekšlietu sektoru jau tuvojās starp 400 līdz 600 eiro. Pat standartā studenti, kas ir tikai vienkārši iet mācīties aizsardzībā, tie ir 921 eiro, mēs palielinājām pēc manas iniciatīvas par 100 eiro, nu jau ir 500 60-70 kaut kur tā eiro. Tad starpība jau ir kādi 400 eiro. Tas, ko es prasu, lai ministrs nedomā tikai par savu nozari. Ministriem ir jādomā par visu valsti kopumā. Un nav svarīgi, ka esmu iekšlietu ministrs. Tikpat labi man arī jādomā par veselību, par zemkopību, par aizsardzību, kultūru un visu pārējo. Un es redzu, ka kolēģim ir problēma, tad man nav tanī brīdī jāvirza, nezinu, savā koncertzālē. Es redzu, ka viņam nav ar ko braukt transports, ja valsts funkcijas nevar izpildīt, ja cilvēka nav. Tā kā mums ir gan policijā, gan robežsardzē štatu trūkums, bet ar to visu pašu štatu trūkumu cilvēki ir disciplinēti, viņi nāk uz darbu, strādā un valstī viņi ir jāatbalsta. Es ceru, ka
tomēr arī pārēji aizdomāsies, ka iekšlietas ir jāsakārto. Minējāt, ka teiksim, viena mašīna nav nokomplektēta, ja? Tad trūkst viens, divi cilvēki vienā mašīnā. Sakiet, vai šīs vakances ir atvērtas, vai arī viņas nevar nodrošināt, vai tomēr ir katram Latvijas iedzīvotājiem aizejot mācīties vai izejot kādus kursus, ir iespēja stāties dienestā? Būsim reāli. Saprotiet, piemēram, valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā pozitīvi tas, ka kas viņus notur vēl darbā, tas ir personīgā vēlme, motivācija un visos dienestos, nu, vai tā būtu policija, bet izteiktāk tas ir robežsardze un ugunsdzēsēji, tas ir tāds dinastija. Tur ir arī tādi darbinieki, kuriem jau kāds no radiniekiem ir bijis šī sistēmā. Es personīgi pats no sistēmas man tās ir bijis gan iekšlietu ministrijā, gan policijas, nu, respektīvi viņš ir bijis gan policijas, gan arī iekšlietu ministrijas sardzes pulka štāba priekšnieka vietnieks. Mana visa bērnība ir policija militārās struktūras, ja, un pēc tam tas aizgāja teiksim, vairāk uz advokatūru un vispārējais. Ja. Tad tas ir viena motivācija, kas ir personīgā motivācija. Otrais, ja mēs runājam par tādu atalgojumu politiku, tad es teiktu, ka tā ir mazāk noteicoša, jo tā alga nav konkurētspējīga, bet atkal mēs esam panākuši, ka tas atalgojuma līmenis ceļās uz tādām speciālām profesijām, kā piemēram finanšu noziegumu izmeklētājs. Tad šī alga, piemēram, ENAPā, kas ir ekonomiskā noziegumu apkarošu pārvaldē, mēdz pat sasniegt virs 2000 eiro. Tātad arī mēs redzam, ka atsevišķās teiksim, profesijās, nu, tādī policijā, ja, nu, kur, kā es teicu, specialitātēs, tā alga pieaug. Jā, vienkārši jāpaliena alga, bet trešais, kas ir būtiskākais, vismaz arī man, kas bija personīgi, es gribu redzēt to nākotnes perspektīvu. Un es jums varu apgalvot, tie jaunieši, jā, sākumā varbūt būs grūtāk, bet ja jūs atnāksiet pie mums strādāt, jūs nākotnē būsiet ieguvēji. Tāpēc, ka ar mūsu izglītību jūs būsiet pieprasīti, jums būs pieredze, jūs pēc tam varēsiet doties strādāt prokuratūra, tiesa, advokatūra. Ja gribiet īstermiņa risinājumu, ejiet citur. Ja gribiet ilgtermiņa risinājumu, nāciet pie mums. Šodien teikšu jums lielu paldies par mūsu sarunu, vēlēšu veiksmi un jaunas attīstības iespējas. Lielas paldies, veiksmīgi! Jums skatītāji teikšu visu labu un tiekamies jau nākamreiz.